Sākoties Krievijas pilna mēroga iebrukumam, Natāļa ar ģimeni dzīvojusi vietā, kas atrodas vien dažus desmitus kilometru no agresora valsts robežas, un karadarbības dēļ nolēmts nekavējoties pamest dzimteni. Par mājām tagad viņi sauc Dienvidu Kurzemes novada Vaiņodi. Natāļas vīrs tur strādā par traktoristu, bet viņa pati iekārtojusies netālajā Priekules slimnīcā. Es Harkovā apgabalā, mazās pilsētā Ševčenkovā. Vienu gadu un 6 mēneši. Darbā slimnīcā Natāļa sākotnēji pieņemta par zobārsta sava novadnieka Oleksija Burjaka asistenti, taču pērnā gada jūnijā viņa saņēmusi dokumentus, kas apliecina tiesības oficiāli strādāt medmāsas specialitātei. Kopš tā laika sieviete strādā sociālās aprūpes un sociālās rehabilitācijas centrā un atzīst, ka pārēja no Ukrainas medicīnas aprūpes sistēmas uz Latvijas apstākļiem nesot bijusi sarežģīta. Uz darbu katru dienu nākas braukt no Vaiņodes, kur bijušās internāta pamatskolas dienesta viesnīcā dzīvo arī citi Dienvidu Kurzemē patvērumu radušie ukraiņi. Tur pats Vaiņodes vidusskolā mācās arī viņas atvase. Man ir dēls, viņam 11 gadi. O, labi, nu, viņam patīk skolā, nu, labprāt iet skolā. Viņam mācās pavakaram, nu, tā kā dopilnītelnē zaņātie. Papildus angļu valodu, latviešu valodu un IT programmēšanu. Natāļa atzīst, ka Ukrainā pagaidām ģimenei nav iespēju atgriezties, jo fronte ir turpat pie viņu mājas sliekšņa. Nu, mēs nezinām. Tagad nē. Nu, Mūsu māja atrodas 30 km attālumā no frontes līnijas, un pat pēc tam, kad pilsētiņa atbrīvoja, dzīvot tur nav iespējams. Raķešu un artilērijas triecieni turpinās bez apstājas katru dienu. Esmu noskaņota, ka kamēr dēls šeit mācās un iet skolā, mēs mājās nebrauksim. Vēl vairāk, kad ģimene šeit būs sabijusi jau 5 gadus, Natāļa un viņas vīrs plāno mēģināt iegūt Latvijas pilsonību. No darba brīvo laiku viņi pavada lielākoties kopā ar jauniegūtajiem paziņām, darba kolēģiem, ar kuriem mēģina komunicēt latviski. Pirmā, es gribu mācīt valodu ļoti labi, nu, štab, tak, lai labi runāt. Gribētos pamēģināt, bet ir taču jāpaiet kādam laikam, kas šeit nodzīvots, un valoda labi jāiemācās. Šobrīd mans mērķis ir valodas apguve un iekļaušanās latviešu dzīves ritmā. Latvijā kopumā šobrīd savā pamatprofesijā nodarbināti 188 mediķi no Ukrainas. Argots Pakalns, Dāvids Birulis, TV Kurzeme.